Sastāv no cik daļām? Trīs daļām. Augšējā, vidējā, apakšējā. Ja? Trāpets ir tāds unikāls muskulis. Unikāls vienkārši muskulis. Ir vairāk veids, kā testēt. Es jums parādīšu. Trīs veids, kā testēt apakšējo, trīs veids, kā testēt vidējo. Un viens veids, ko es izmantoju, ir augšējais, iespējams, vēl ir kāds veids. Ja? Uzreiz, lai nerodas pēc tam jautājumi, uzreiz pastāstīšu, kāpēc ir tie trīs veidi, pieņemsim. Iekšķīgās slimības vai kaut kas tam līdzīgs mums bija, nebija? Iekšķīgās slimības. Ja cilvēku ir sirds problēmas, 80 gadi, un geriatrija, un sirds problēmas, iespējams, kaut kādi mākslīgi iestimu un tā, vai mēs liekam guļus stāvoklī? Noteikti, ka nē, spiediens uzreiz pieaug. Ja? Līdz ar to mēs izmantosim tos citus testus, kas nav guļus uz muguras. Vai pieņemsim tur kāds cilvēks, kuram šausmīgi sāp muguru, viņš nevar nosēdēt, tad mēs viņu netestēsim sēdus, mēs viņu liksim guļus pieņemsim. Ja? Un tā tālāk. Tātad. Sāksim ar vidējo trapec. Tests numur viens. Ārēja rotācija. Kāpēc? Rekur. Ja es uztaisu ārēju rotāciju, saīsinu rotatorus, aizmugrēju deltu, es uztaisu šo segmentu kā vienu veselu. Līdz ar to es nevis vairs kustinu tikai roku pašu, ja? Bet rekur, ja es kustinu, iet ar visu lāpstiņu. Ja es attaisu viņu vaļā šodien, nu tad es varu rekur aslāvinu. Rekur, es tev varu arī tikai roku pakustināt, lāpstiņu var arī nekustēties. Ja? Tāpēc uztaisam. Ārē rotāciju, mēs saīsinām rotatoru, saizmugrēt deltu, uztaisam vienu segmentu. Iekšķi uz augšu, dzīvelbrojums super, galva vienmēr ir taisna ar pieri pret zemi. Kāpēc nedrīkst būt parādā, kā tu pirms tam rādīji? Nē? Jā. Kāpēc tā nedrīkst būt? Saīsinot trapeci. Viens ar vienu saīsinot trapeci, bet viens, kas jums uzreiz ir, no kurienes nāk nervu inervācija uz muskulu. Kaklas. Vai ne? Ja viņš saspiež, vispirms nospiež nervu, muskulis normāli nav adekvāti atbildi. Tātad. Jā, var likt arī caurumas tādos iekšā. Rekur, roka ir taisna uz augšu. Kur viņam jāspiež? Uz augšu. Uz augšu. Spied uz augšu. Rekur. Spied uz augšu. Un op. Kam jānotiek, nevis tam, vai jūs varat roku nolost, bet lāpstiņu nāks nost. Ja? Rekur, savākam, spied augšu. Spied. Op. Un skaties, spied. Jā, te varbūt nav vidējās daudz gluži problēmas, te varētu būt drīzāk kaut kādu briesmoņu te var dzīvot. Tā, rekur, augšējā trapec. Uz vēdri guļot. Paceļ roku atkal ārēja rotācija pa savu roku gaisā. Juh. Spied uz augšu un rekur, atkal. Spiežam uz leju, teorētis lāpstiņai būtu jāatnāk vaļā, ja viņi ir vāji. Ja? Bet redzat, šiem visiem spēka rūkšiem un pārējiem, kas trenējās, kuriem ir saīsināt mazliet pektorālis majors, minors un pārējiem, viņiem iespējams šī vispār pozas ieņemšana kā tāda varētu jau būt normāls treniņš. Ja? Tāpēc varbūt viņus šādi netestējiet. Pat savu roku. Nu, vot, pagaidīt, kaut 10 sekundes, es mēs tev roku sāku tev trīcēt. Trīcēt? Jā, trīcēt. Līdz ar to, tests īsti nav objektīvs, viņš nevar pat roku noturēt šobrīd. Labi? Plus vēl tiem, kam ir atdurs sindroma, arī noteikti būs sāps. Tātad, pirmais, uz vēdara guļot, vidējā šķiedras, spiedz augšu. Redzat, vidējā šķiedras, augšējā šķiedras, spiedz augšu. Ja? Sēdies, ne, bet uz muguras gulies. Teiktu otro. Rekur, atkal. Ārēja rotācija. Ir ārēja rotācija? Jā. Tā kā mēs, Teo, kāds šeit ir pamatojums? Ja tā kā es rādīju, mēs saīsinājām tos muskuļus, ārējais rotators un deltu, uztaisījām kā vienu segmentu kustīgi, tad respektīvi it kā spiedz leju, ja nāk rociņa, palaid vaļā, pavisam palaid. Ja viņi atnāk te vaļā, teorētis arī lāpsiņi atnāk vaļā, it kā, idejas.
Tu jūs strādāsiet un jūs iemācīsieties sajust, vai labs nākvaļā vai ne, neredzot to. Ja? Viens variants regulāri šāds. Pēc vai? Vai šeit? Nu, teorētas arī vai. Tas variants, ar ko jūs varētu strādāt. Sēdies. Nāc tuvāk. Un tālāk kājas normāli. Jā. Rekur ir. Hop. Vidējā šķiedrs atkal. Rokš ir tā galva taisa normāli. Sēdies no mugriņa. Rekur lāpstiņa. Jā, jūs skatīsieties lāpstiņu. Nevis šeit viņam kaut kur, bet lāpstiņu skatīsieties. Rekur viņš spiež uz aizmuguri. Spiež aizmuguri. Mēs op, pārbaudam spriekšu. Hop, spiež aizmuguri. Un pārbaudam. Skatoties, lai viņš negaržās visas atpakaļ. Jā, nedod dievs viņu kāds nolazīs. Spiež aizmuguri. Ot. Jā, tā pārbauda. Vidējā šķiedras. Viens variants augšējām šķiedrām. Spiež taisa uz aizmuguri. Nevis ar visu ķermeni, bet šeit. Jā, hop. Ko es jums ieteiktu, jūs varat izmantot rekur šādu apakšējā trapecē. Skatieties, te ir lāpstiņa. Vēl slāpstiņa. Jā, redz, slāpstiņa nāk uz leju, vai ne? Kā viņš kustina roku, lai lāpstiņa iet uz leju? Uz leju, tātad. Viņa virziens ir rekur šeit pa diagonāli uz leju. Mans virziens ir pa diagonāli uz augšu. Jā, spied pa diagonāli uz leju. Un mēs esam op, pa augšu. Skatāmies, lāpstiņa jāpaliek zviets. Viņa nedrīkst rostīties. Spied uz leju. Jā? Un augšējā trapece. Rekur. Ir augšējā trapece šeit. Jūs, kad testēsiet, atradīsieties aiz muguras viņam. Rekur. Plecs uz augšu. Redzat? Augšējā trapece. Un tagad salīdzinam. Tīri atkāpīt vienkārši. Neviņu neko personīgo saka. Augšējā trapecī, redzat, kāda smuka liela. Uztais te, savalds lāpstiņu te uz leju valsts. Tagad te. Un mēs teicam, darīt tukšums. Jā, līdz ar to spēku izturību. Tīri arī nav, jo šis ir nesamērīgi liels, tad viņš vienmēr vilks tos plecus uz augšu. Nā, jābūt funkcionāli pat vājām, ja viņš vilks uz augšu. Jā, līdz ar to augšā trapeckā pārvaram, rekur, plecus uz augšu, tā kā atrodas muskuļa, rekur, ot, te ir piestiprinājuma vieta. Tad, kad cilvēkam ir galvas sāps, mammai tētim vienalga, te nāk galvas sāps šuši. Pa šeien, šeit un šeit spiežu. Varat mēģināt, varbūt vienkārši te piestiprinājumu vietas, katrs tūt sajūtīsiet. Jo, pilnīgi var jūs treku šit un te. Varat mums vienkārši mīksti pamīcīt. Jā, bet nu domāt līdzi. Tātad mēs šito saīsinām un pieliekam klāt. Ir trapec tagad saīsināt. Rekur, krustā. Rokas krustā. Rokas krustā. Šitien te, ne, sajās, vat šitien krustā, jūs mējat, vat šeit, op, šitā te. Viņš spiež ausi pret plecu, plecs pret ausi. Ja? Tā, ka jūs būsiet te pusē, nu, nāc. Nosājies. Nu, kā būs jādara? Rekur, ja tu pareizi ir šī roka šeit, tu būsi uzdiec vien kāja augšā, vat šitā. Un rekur. Iegrieziņu, op. Un saka viņam, spied. Spied. Un tu mēģināsi viņu atdalīt. Ja? Šādā pozā jūs atradīsieties. Tā tad. Atkal. Vidējā trapece. Viņš spiež tur. Ja pa diagonāli uz leju. Apakšējā trapece. Apakšējā trapece. Augšējā trapece. Un tad tie vispārējie guļas stāvoklī. Guļas zvēderi. Romboid muskulis. Kas? Vajag daudz vienkārši. Un trīs muskuļi? Jā. Tev vienkārši ir vesels variants, jo viss viņiem ir viena loģika. Viena loģika, redzēt? Celiet apzrokšu šitā.